dziesmas, kur spārnotais gārs, kur maudu liesma, kur pavasārs. Pianists Ventis Zilberts kopā ar saviem dombiedriem, pianistiem Rudolfu Vanku un Aju Kuzmani, Emīla Dārzeņa solo dziesma jaunajā izdevumā rad iespēju it kā ar komponistu acīm paraudzīties uz nošu materiālu un atbrīvoties no tiem uzslāņojumiem, kuri radušies laika gaitā. Jo solo dziesmas pēdējo reizi bija izdotas tikai 1959. Gadā. Daudz, kas ir novecojis par tiem 60 gadiem, gan neprecizitātes vienā otrā mūzikas fragmentā, gan jāpalabo teksts. Piemērs dziesmā minēta laimes vēsts. Pēc kā ar izdevumos, bet patiesībā dzēniekam ir Kristus vēsts. Jaunajā izdevumā iekļauta iepriekš nepublicētā serenāde no Dārziņa nepabeigtās operas – Rožainās dienas. Tā atradās profesora Venta Zilberta arhīvā. Un īpaša pērle – solo dziesma jaunībai, komponista rokrakstu versijā, kas atradās Pāvula Jurjāna arhīvā muzeja Krātuvē. Katra no tām ir spilta ar savu melodiju, un šī melodija paliek atmiņā. Dārziņš izvēlējās ļoti skaistus tekstus savām dziesmām, un tas ir, man liekas, ļoti aizraujoši. Secība šeit ir chronoloģiska. Līdz 1909. Gadam tika izdotas atsevišķos nošu izdevumos pa vienai solo dziesmai visas izņemot vienu dziesmu. Pazudusi laimīte. Izdevuma atklāšanā 13. Martā 6. Vakarā Emīla Dārzeņa koncertzālē dziedātāji Gunta Gelgote, Juris Visbulis un Rinalds Kandalincevs kopā ar nošu krājumu veidotājiem atskaņos visas 17 Dārzeņa solo dziesmas. Un abus saglabājušos operu fragmentus. Un caur margu čugun kaltu daļkā īņu laukā liāts. Viss tāds iespaidīgākais, bet es droši vien tieši tāda virtuozāka klavieru pavadījuma dēļ, tā spāniešu romāns man tiešām vienmēr ir patikusi, bet nu, ja mēs palasam atkal to dzeju, tad īstībā jā, tāda mazliet, kā lai pasaka, nu, kulminācijā, ir runa par to, ka lai tā spānieta parāda to kājiņu. Pēc nošu izdevuma atvēršanas svētkiem 14. martā programmu gaida Cēsīs, 31. martā Liepājā, bet 12. aprīlī Ventspilī. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.